Šajā sērijā migla ir izklīdusi un mēs redzam skaisto kalnu ainavu visapkārt mūsu viesnīcai, un tas ir neaprakstāms skaistums, kas priecē ne tikai mūsu acis, bet visu ķermeni. Gribam uzbraukt līdz ledājam, bet atliekam to uz citu reizi. Todies uzkāpjam līdz Lauterbrunnen galvenajam ūdenskritumam un uzbraucam līdz ciematiņam Murren, no kura pavaras vēl viena pasakaini skaista kalnu ainava. Kā jau ierasts, atkal pazaudējam savu dronu un mājupceļā vēl apskatām miniatūras brīnumzemi Vācijas pilsētā Hamburgā. Labrīt no rītā. Protams, visi redzēja, kā vakar mums šeit izskatījās, ka visapkārt bija viena liela migla. Mēs vispār nesapratām, kas kur te atrodas. Un šodien no rīta, 6 no rīta jau cēlos. Un īstenībā visu nakti gulēju slikti, jo ik pa pusstundai cēlos un ļoti cerēju, ka ārā būs beidzot migla aizgājusi, norimusies. Un mākoņi būs aizpūst projām, ka mums būs saulīte. Gāju uz balkonu skatīties, kā šeit izskatās. Un es biju ļoti pārsteigts, ka ieraudzīju, ka beidzot visi mākoņi ir projām. Un beidzot mēs varam redzēt, kā tad šeit apkārt izskatās. Tas bija fantastiski, to, ko mēs redzējām. Un iznākot ārā un ieraugot šos sniegotos lielos kalnus, man pat uzmetās zosādi. Un tagad ir laiks mums doties kalnos augšā ar vilcieniņu, lai mēs varētu redzēt arī šos kalnus no augšas. Tagad mēs gaidām viesnīcas menedžeri un iedosim viņiem maz dāvaniņu Puratos no Latvijas. Okay. Jam. Berries from Latvia. Nice. Thank you. Yes. Thank you. You're welcome. Dodoties ceļojumos, mums ir ļoti daudz jauni draugi un ir sadarbības partneri, un kuriem mēs gribam aizvest kaut ko garšīgu, kaut ko foršu Latvijā ražot. Tādēļ mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir sadarbība ar firmu Puratos, un mēs varam gan uz Šveici, gan uz Seišelu salām aizvest Latvijā ražotus ievārījumus. Pūras ievārījumi. Lieliski, tas būs lielisks, skaists un ļoti garšīgs prezents mūsu sadarbības partneriem un draugiem. Paldies! Vai pašu ceļojums? Mūsu plāni, kā vienmēr, pamainās. Atnācām uz dzelzceļa stāciju, gribējām uzbraukt līdz pašam kalnam augšā, uzbraukt līdz ledum, līdz sniegiem. Bet mūsu plāni izmainījās dēļ tā, ka biļetes vienam pieaugušajam un 2 bērniem līdz augšai un apakaļ maksā 500 eiro. Jā, 500 eiro, tā ir tiešām milzīga nauda. Mums pat nav tik daudz ieplānots, ko tērēt degvielā, lai tagad braukt apakaļ līdz prāmim, bet neko nākamreiz mēs zināsim, ka šeit ir tiešām šie vilcieni tik dārgi, tad mēs iekrāsim vairāk naudiņas un noteikti atbrauksim uz šejieni vēl. Ja tā ņem, tad nav vienā reizē jāpaņem viss skaistums. Un mēs bijām aizgājuši apakaļ uz viesnīcu, parunājām ar viesnīcas menedžeri, viņš mums ieteica aizbraukt uz vienu skaistu ciematiņu. Mums ir tagad lejā jāpaņem automašīna, aizbrauksim, paiesim apakšā zem lielā ūdenskrituma, tad aizbrauksim līdz vienam ciematam un no turienes ar pacēlāju mēs uzcelsimies augšā uz vienu ciematu, no kurienes pavaroties ļoti burvīgi un pasakaini skati uz lielajiem kalniem. Mēs to daudz skaistāk kā no šī ciemata, kur mēs patreiz esam. Tā kā
Mēs neko daudz nebēdājam. Rodis varbūt tām nedaudz ir sabēdājies. Mēs noteikti šeit atgriezīsimies un mēs noteikti tiksim līdz pašai augšai. Vispār nedaudz labi, ka mēs neaizbraucam, jo mums vispār nebija drēbes priekšstāta. Pie nākošo reizi, ja mēs brauksim, tad mums vajadzēs riktīgās pufaikas, cepures un visu kaut ko sniega botas vilkt. Šī laikam ir mana pasaules noteikti top 3 vieta, nezinu, varbūt pat top 1 vieta, kuras esmu līdz šim pasaulē bijis. Tā kā man ļoti patīk kalni, tad šis ir kaut kas fenomenāls. Es te gribētu atbraukt un padzīvot nedēļu, pastaigāt pa kalniem, pakāpelēt, pabraukāt apkārt. Paldies tev, Kia Sorento, ka tu mūs atvizināji uz tādu skaistu vietu. Paldies arī Forum Auto, paldies arī Kia Latvija, ka šis foršais auto mūs tiešām ir atvedis uz tādu pasaku zemi kā Šveice. Bez Kia, protams, tik tālu mēs nebūtu tikuši. Tā kā ir ļoti slikti, ka mēs netikām pašā augšā. Citu reizi varēsim. Tagad es uzvilku 3 džemperus. Man tagad ļoti karsts izskatos, ka ir asins esmu. Bildes bija visapkārt un tik smuki tur bija. Un es tā gribēju redzēt sniegu oktobrī, jo es domāju, es neesmu redzējis sniegu oktobrī. Ja nesanāca mums uzbraukt kalnos augšā un redzēt sniegu, tad aiziesim vismaz pieskarsimies ūdenskritumam. Iesim kopā ar 1000 ķīniešiem. Apkārt ir pilns ar ķīniešu cilvēkiem, kas ir atbraukuši ar daudziem autobusiem. Bet, kas saka, vasarā šeit neesot iespējams pat atrast, kur automašīnu novietot. Tad tagad vispār nebija problēma. Mašīnu nolikām, nezinām, cik maksā. Ir jau tā, ka kaut kur pēc šīm Šveices cenām, kaut kur par kaut ko, kad ir jāmaksā, sākās neliela panika, cik tas dārgi būs. Bet automašīnas parkings stāvvieta uz vienu dienu, ko bijām atstājuši un uzbraukuši augšā, mēs samaksājām 20 eiro. Tā kā nav tik traki. Tagad mēs kāpjam augšā. Izskatās, ka te līst. Vai jūs varat redzēt? Bet izskatās, ka viss līst. Bet tas tikai mums ir te. Esam bija viss blodo. Tuliņ būsim pašā augšā tieši pie īstā. Tēt, ko tu teiksi par šo? Neko. Ir labi. Ūdenskritum no āras redzējām. Esam viņam arī pieskārušies. Varam braukt tālāk. Ūdenskritumi bija mani mīļākie. Arī braucot augšā ar vilcienu uz mūsu hoteli, kamēr Rodis ar tēti skatījās ārā uz tiem kalniem, es tur skatījos otru pusi, jo tur visu laiku brauc, un tur bija tie ūdenskritumi. Strautiņi, kā Rodis saka. Tagad mēs tikko atbraucām ar cable kāru. Tagad mēs esam Murenā. Te ļoti smuki, visas egles ir. Visas egles ir smukas, jā? Nu jā, visas egles, tur daudz egles ir. Tā kā mums nesanāca uzbraukt ar vilcieniņu pašu augšā, tad mums viesnīcas menedžeris ieteica atbraukt līdz vienai pilsētiņai un ar pacēlāju pacelties uz pilsētiņu Murrenu, tādu nelielu ciematiņu. Vēl viena maksimālākā bomba. Atcerieties, Murrenu, noteikti uz šejienu vajag atbraukt. Tie kalni, kas šeit, tas ir neaprakstāmi. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Murrena ir viens no gleznēnākajiem un autentiskākajiem Šveices Alpu ciematiem, kas atrodas 1638 metru augstumā virs jūras līmeņa. Šajā ciematā arī nav neviena auto, un tas nozīmē, ka vienīgais veids, kā tur nokļūt, ir ar funikulieru un trošu vagoniņiem. Murrena piedāvā elpu aizraujošus skatus uz slavenajiem Eigeru, Monšu un Jungfrau kalniem. Vasarā ciemats ir pārgājienu paradīze,
bet ziemā piedāvā 56 km slēpošanas trašu. No Murena var nokļūt uz Šilthornu, kas atrodas Peace Gloria slavenā rotējošā restorāna vieta no Jamesa Bonda filmas On Her Majesty's Secret Service. Atšķirībā no populārākajām vietām, Murena ir mierīgs tradicionāls ciemats ar īstu Šveices kalnu atmosfēru. Iespējams, skatoties uz šiem skaistiem Šveices kalniem, arī jums sagribēsies doties kādā ceļojumā. Tādēļ ceļojuma bode sakot ar 1. aprīli piedāvā tiešos reisus uz Turciju, uz Antālijas kurortiem. Jums ir iespēja izvēlēties sākot no ekonomiskās klases līdz pat ultra-all-inclusive viesnīcām, un ceļojuma bode piedāvā arī jaunumu. Jums ir iespēja rezervēt arī 24. un 25. gadā atvērtas viesnīcas. Salīdzina labākās cenas un rezervē. Ērti un ātri. ceļojumabode.lv. Murenā tā lielāka pasaka pat ir. Tur varēja kalnus redzēt. Tur bija mājas te, gaislība šitā, un tad tās mājas viss tur lejā bija, un augšā visi kalni bija ļoti smuki, un vēl tur varēja redzēt, kur ir ziemā, kur slēpot, bet tur nebija sniegs. Reālākā bomba. Tā ir bomba, to vajadzētu vienreiz dzīvē izbaudīt visiem, noteikti, es zinu. Tas izraisa tik daudz emocijas, ko ir grūti izstāstīt. Mūsu ceļojuma beigās atrodām tik skaistas vietas un tik skaistas pilsētiņas, ka tiešām ir ļoti, ļoti žēl, ka mums ir jābrauc projām. Nu tā, te patīk. Nu tik skaisti šeit ir. Tev patīk arī? Ļoti, tur 2 kaķi ir. Tur daudz teica, ka viņi te vienkārši dzīvo. Par šo pilsētu. Izrādās, Rodas var nemaz nebraukt ekskursijās. Mums mājās ir 2 kaķi, un viņam pilnīgi pietiek, kad viņam ir 2 kaķi. Jā, es kaut ko runāju pa kalniem, par skaistu pilsētiņu, bet Rodas saka, ka te ir ļoti skaisti tādēļ, ka te ir 2 kaķi. Tad jau sanāk, ka mums mājās ir īsta paradīze, mums mājās ir 2 kaķi. Ja jums nepatīk daba, jūs labāk izbaudītu viesnīcas un muzejus, tad tev nevajadzētu braukt Šveici, jo Šveici jābauda dabu. Lai būtu spēks uzkāpt kalnos, iedzeršu spirulīnu. Ja kādreiz mēs kaut kur braucām, vienmēr meklējām kādu benzīntanku vai kādu kafejnīcu, lai padzertos kafiju, jo vajadzīga ir enerģija, jo visu dienu agri no rīta līdz vēlam vakaram mēs braucam pa dažādām skaistām foršām vietām, filmējam, un daudz dabonam staigāt, daudz dabonam kustēties, vajadzīga enerģija. Un tagad mums palīgā nāk Spirulīna Nord tiešām. Iedzerot spirulīnu 1-2 smutītes, enerģija ir daudz vairāk nekā no vienas kafijas. Un ja kafija mums iedod enerģiju un ātri atņem, tad spirulīns mums šo enerģiju notur ļoti ilgstošā laikā. Vai! Sērijas turpinājumā pazaudēsim savu dronu un dosimies to meklēt, bet atpakaļ ceļā uz prāmu vienu nakti vēl dzīvosim apartamentos Vācijā un Hamburgas pilsētā apmeklēsim miniatūras brīnumzemi, kas bija tik iespaidīgi, ka pat pieaugušie šeit jūtas kā mazi bērni un priecājas par redzēto. Kā iegādāties sapņu ceļojumu visizdevīgāk? Pirmkārt, atver ceļojumabode.lv, tas ir tavs ceļojuma veikals. Otrkārt, izvēlies savu ideālo ceļojumu no vairāk nekā 1000 piedāvājumiem no labākajiem turisma operatoriem. Trešais, maksā ērti tiešsaistē vai mūsu birojos. Visi īpašie piedāvājumi vienu vietu. Un ceturtais, dodies ceļā un izbaudi neaizmirstamu atpūtu. Ceļojumabode.lv, tavs ceļojums sākas šeit! Iepriekš sērijā baudām kalnu skatus, kas beidzot mums ir gatavi parādīties, izlienot no biezās miglas. Dārdzības dēļ neuzbraucam ar vilcieniņu līdz ledājam, toties uzkāpjam līdz ūdenskritumam un uzbraucam ar pacēlāju līdz pasakaini skaistam ciematam Murena. Kā tev patika, ka mēs pazaudējām dronu? Jā, mēs pazaudējām vēl dronu, ka mēs filmējam, jo tur bija ļoti smuki meži. Un tad nokrita viņš, un tad mums abiem vajadzēja iet meklēt. Bet atradām? Jā, atradām, jo tur uz telefona, kur varēja kontrolēt dronu, bija GPS, kur bija tas drons un rādīja, kur iet.
Labrīt, to rītā. Šodien mūsu rīts sākās Vācijā. Esam īstenībā pat nezinām īsti kur, bet esam kaut kur pašā vidū Vācijā. Vakar braucām apmēram virzienā uz Travemündi, bet pa ceļam izdomājam, ka gribam kaut kur palikt pa nakti. Pirmo viesnīcu ņēmām, kas ir lētāka. Nav iespējams, ir aizņemt, jo, protams, mēs tikai 10. sakrā mēģinām viņu bukot. Pēc tam atradām vienu tādu lētāku. Es Lotai saku, dai, ņem, fiksi ņemam. Aptuveni Lota parādīja, kur it kā atrodās. Es saku, dai, ņemam. Nobukojam. Un, kad ievadam šo adresi, izrādās, mums ir 120 km jābrauc pa labi. Aizbraucām pa labi. Mums līdz Travemündei bija palicis 4 stundas, tagad mums līdz Travemündei ir 6 stundas. Bet es atceros, ka visu laiku braucām pa kaut kādiem kalniem. Bet ko es gribu jums parādīt? Es jums gribu parādīt lieliskus apartamentus. Ja kādreiz jūs brauksiet uz Vāciju un jūs kaut kur Vācijas vidū gribēsiet palikt, tad tiešām plaši, lieli apartamenti pa ļoti sakarīgām naudām. Mēs samaksājām, manuprāt, 74 eiro, bet tajos 74 eiro skatieties, kas ir. Atbraucām vakarā uzreiz šeit kastītē. Mēs paņēmām savu atslēdziņu, iegājām šeit pa durvīm. Nu, mēs jau esam izgulējušies visus mantas, mēs esam savākuši. Tagad ātri izrādam. Skatieties, kāda ir vannas istaba, cik plaša. Nu, tiešām tādas vannas istabas reti, kad var redzēt. Ejam tālāk. Mums ir uzreiz virtuvīte. Īstenībā virtuvīte arī mums ir diezgan plaša. Ģimenei noteikti šeit ir viss piemērots. Kafiju uztaisījām, bet pat neizdzērām visu. Ir savs leduskapis. Skatieties. Guļamistaba. Varbūt pat nav guļamistaba, šī ir viesistaba, bet arī izvalkam tādu kā dīvānu. Un guļamistaba, kur mēs gulējām ar Rodrigo. Skatieties. Nu vai nav vienreizēji pa 74 eiro mēs iegūstam 2 stabu dzīvokli, milzīgu, lielu. Es tiešām nezinu, cik šeit ir kvadrātmetri. Šeit ārā vēl var iziet uz terasīti, te patām rekur ir durvis uz terasi. Bet, nu, labi, viens mīnus brokastis nav, bet apartamentos nekur nav brokastis. Tā kā es domāju, tas, ka nav brokastis, tas nav tas mīnus, bet ja jūs braucat ģimeni un lielāka ģimene un jūs gribat palikt, es noteikti aprakstā atstāšu šeit apakšā, kā šo apartamentu atrast un kur viņš atrodas. Nu ko, tagad mūsu ceļš vēl tālāk uz Hamburgu. Hamburgā gribam apstīties mini pasauli, kaut kas tam līdzīgs. Nu tad nezinu, ko pārējā laikā darīsim, tad jau izdomāsim. Un kūģis no Travemündes mums šodien ātiet 11:30 vakarā, un tagad ir 11:30, bet tas ir Latvijas laiks. 11:30 no rīta. Nu, ne, no rīta jau pa dienu. Esat gatavi ceļam? Jā, ļoti. Ļoti? Jā. Jā, nu ko, kāpjam iekšā mūsu foršajā Kia Sorento. Braukt ceļojumos ir tīrais kaivs, jo tā kā tagad mēs sēžam trietā, kad rodas šeit ir aizmugurē. Šeit, protams, aiz manis ir baigais bardaks, bet bagažniekā ir salikti 4 čemodāni un 2 vai 3 pat somas. Vēl kaut kāda kaste ir no mūsu dāvaniņām, kas ir palikusi. Bet nu vēl varētu salikt, es nezinu, 6, 8 čemodānus tur, nu noteikti. Nu, ja mēs brauktu 4 cilvēki, ja būtu ar Eviti ar mums, piemēram, mums pietiktu mierīgi vēl varētu iebraukt lielveikalā, sapirkt Lidlā lētās desiņas un lētos cīsiņas, ko aizvest uz mājām. Nu, mašīna ļoti ietilpīga. Mašīna ļoti ietilpīga, ļoti ērta un ļoti, ļoti droša. Tiešām visas tās lietas, jaunās tehnoloģijas, kas ir mašīnā iekšā, kas ir tieši par drošību, nu, brauc kā karalis vienkārši. Viņa gandrīz pati tev iet, tev tikai nedaudz jāpastūrē ir un viss. Nu ko, ievadam Hamburgu un dodamies ceļā. Uz Hamburgu brauksim uzēst hamburgeri. Toči, es ēdu hamburgeri Hamburgā. Vēl nē, Lota ir ēdus? Nē, nav. Es arī neesmu. Tagad pirmais uzdevums aizbraukt uz Hamburgu, uzēst hamburgeri. Jā, nu tas rudentiņš māki izgleznot tiešām to dabu. Brauc, kur gribi, skaties, kur gribi, visur ir krāsas skaistas. Tikko uzdevums mūsu jauniešiem bija. Rudens un Latvijā. Kāda ir populārākā latviešu dziesma par? Diemžēl -1 punkts abiem diviem. Viņi nezināja tādu dziesmu. Bija dzirdējuši, bet nezināja nosaukumu. Nāk Rudens izgleznot Latviju. Jā. Vai apgleznot, vai izgleznot, kā kurā vietā rakstīts. Bet tagad jūs zināsiet, vai ne?
Zinot, ka mums jābrauc ir visa diena, nācās kā improvizēt un uzturēt pozitīvu noskaņu mūsu automašīnā. Sākumā liku bērniem minēt dažādas dziesmas, tad minējām filmas un visbeidzot viens otru uzjautrinājām, lai tie kilometri braucās pēc iespējas ātrāk. Tā kā ir mēlā, ko tu te maisies pa kājām? Ej mēlā! Šādi 3 ievārījumi ir katrā dāvana maisiņā, ko mēs vedam uz ārzemēm, dāvināt mūsu draugiem vai mūsu jaunajiem sadarbības partneriem. Un kurš tad nezina pūras ievārījums, jo kopš 1994. gada pūri ir pazīstami ar saviem ievārījumiem. Un, protams, ka jebkurš Latvijā ir nogaršojis šos ievārījumus. Viņiem patreiz ir tuvu 100 dažādiem produktiem, un, protams, ka viens no populārākajiem ir pūras ievārījumi. Viņiem ir 13 dažādas garšas. Bet ja arī tu skatītāji esi kāds ražotājs un tu ražo ko garšīgu vai ko interesantu un vēlies, lai mēs tavu produktu aizvedam uz ārzemēm, droši raksti mums. Mēs noteikti tavu produktu aizdīsim uz ārzemēm un uzdāvināsim kādam no mūsu draugiem vai mūsu sadarbības partneriem. Mēs beidzot atbraucām uz Mini Wonderlandu, un mēs tā atbraucām, jo mums vēl bija 5 stundas līdz Tenalainam, ko aizbraukt. Miniatūra Wonderlanda aizņem vairāk nekā 1545 kvadrātmetrus, un tajā ir aptuveni 20 km garas sliežu līnijas. Līdz ar to šis ir lielākais pasaulē dzelzceļa modelis. Muzejā ir vairāk nekā 1120 vilcienu, kas sastāv no 10 000 vagoniem un aptuveni 10 000 automašīnu, no kurām daudz pārvietojas automātiski. Miniatūra Wonderlanda ietver Vāciju, Šveici, Itāliju, ASV, Skandināviju un daudzas citas vietas. Bet viena no populārākajām sadaļām ir Hamburgas lidosta, kur lidmašīnas pat paceļas un nolaižas. Ik pēc 15 minūtēm Miniatūra Wonderlanda pāriet no dienas uz nakti, un vairāk nekā 500 000 LED gaismas izgaismo pilsētas ceļus un to ainavas. Kopš atklāšanas 2001. gadā muzeju ir apmeklējuši vairāk nekā 20 miljoni cilvēki, un tas ir viens no populārākajiem turisma objektiem Vācijā. Kā jums patīk šis? Ļoti. Tā kā īstenībā ir. Tā kā mēs esam Dievs un šī ir pasaule. Šī izklaide nav tikai bērniem. Arī man kā pieaugušajiem šis ir tāds reāls wow. Es esmu bijis mini Hollandē, kur ir tikai pati Hollanda. Bet šis ir daudz iespaidīgāks un tās mazās detaļas, tas ir kaut kas fantastisks. Un ik pa laikam nodzies gaisma, lai redzētu, kā katrā pilsētā valstī izskatās naktī. Un atkal ik pa laikam iedegās gaisma. Un tad mēs redzam gan dienu, gan nakti un dažādas valsts. Patreiz, ko esam redzējuši, tiešām fantastiski.
Lai arī Šveicē mēs bijām tikai 5 dienas, mums ar to pietika, lai šo valsti iemīlētu un saprastu, ka noteikti vēlamies šeit atgriezties vēlreiz. Ne labāk pat vairākas reizes, jo palika tik daudz, kas vēl neredzēts. Nākamajai reizē mēs atstājām vienu no pasaulē atpazīstamākajiem kalniem Matterhornu, kas ir redzams arī uz Šveices šokolādes Toblerone iepakojuma. Ja jau aizrunājamies par šokolādi, vai jūs zinājāt, ka Šveice ir viena no pasaules lielākajām šokolādes ražotājām, un tās iedzīvotāji apēda aptuveni 10 kg šokolādes gadā uz vienu cilvēku? Netālu no Matterhorna ir arī viens no slavenākajiem Šveices slēpošanas kurortiem – Cermats, bet nākamajā reizē noteikti gribam uzbraukt uz augstāko dzelzceļa stāciju Eiropā – Jungfraujoču. Vēl nākamajai reizei paliek Lucerna, kas ir viena no gleznainākajām Šveices pilsētām, un tās slavenais Kapelas tilts ir viens no vecākajiem koku tiltiem Eiropā. Ženēvas ezers ir viens no lielākajiem ezeriem Eiropā, un tā ūdens trūklaka Jet d'Eau sasniedz 140 metru augstumu. Tāpat noteikti ir jāapmeklē Interlakena, skaists kurorts starp Tūnas un Briences ezeriem, kas piedāvā plašas āra aktivitātes, no pārgājieniem līdz izpletlēkšanai. Mūsu piedzīvojums Šveicē ir noslēdzies. Es ļoti ceru, ka jums patika šīs sērijas, un es ļoti ceru un esmu pārliecināts, ka mēs vēlreiz kādreiz šeit atgriezīsimies, jo vēl tik daudz, kas ir neredzēts un tik daudz, kas nepiedzīvots. Varētu teikt, šī ir tāda iepazīšanās sērija, iepazīšanās filmiņa par Šveicu. Mēs esam sapratuši, ka šeit tiešām ir ļoti daudz ko parādīt jums un arī pašiem apstīties un aplūkot. Tādēļ iepazinuši esam, parādījuši jums nedaudz esam un tiekamies atkal jaunos piedzīvojumos. Atā! Bet nākamajā sērijā lidojam uz kādu eksotisku valsti Indijas okeānā, kas sastāv no daudzām saliņām, un tās ir Seišelu salas. Pirmās dienas dzīvosim uz galvenās salas Mahē, baudīsim augļus, pludmales un dosimies dažādās ekskursijās gan pa pasaules mazāko galvaspilsētu Viktoriju, gan uz salu populārāko rumaražotni Takamaka. Lai būtu izdevies ceļojums, ir svarīgs 2 lietas. Pirmais, tas ir labi laikapstākļi. Protams, to ietekmēt mēs nevaram. Un otrais, tā ir veselība. Protams, par to mēs varam gan parūpēties, gan to mēs arī varam ietekmēt. Tādēļ vienmēr manā somiņā ir līdzi īsla, Islandes ķērpis, kas palīdz kakla gļotātai būt visu laiku mitrai, lai nepielip dažādi baceļi, lai nepielip dažādas slimības un lai mēs varētu baudīt savu sapņu ceļojumu. Nu, tad ies ar to dieviņu. Biks, es tev to dieviņu. Jūs ar puķītēm, ja? Jā, prezidenta kungs 90. gadu vidū bija kādreiz tāda programma BB brokastis. Tagad mēs atgriežamies uz, jums varbūt saprotam valodā, uz 2. termiņu, tādā tīri latviskā stacijā. Mēģināsim turpināt bojāt tālāk arī jauno paudzi. Lai jums saules stars un cirūdzies par prīti. Paldies! Paldies! Darba dienās no 6 līdz 10. Radio SVH LV. BB brokastis. Hotel Jūrmala Spa ir vieta, kur 20 gadus relaksācija un komforts satiekas ar izcilu viesmīlību. Tikko atjaunoti numuri, plašs saunu un baseinu centrs Wellness Oasis, daudzveidīgas spa procedūras pieaugušajiem un bērniem. Šobrīd atpūsties darba dienās ir vēl izdevīgāk. Sagaidi pavasari Jūrmalā, rezervē savu atpūtu hoteljūrmala.com ar kodu SPRING un baudi īpašo piedāvājumu. Tikai no 79 eiro 2 par nakti. Neierobežots Wellness Oasis apmeklējums, bagātīgas brokastis mierpilnam rītam. Ļauj sev atpūtu, kas piepildīta ar spēku un svaigu pavasara enerģiju. Vienkārši ceļojums ar automašīnu uz Vāciju pārvērš par lielisku piedzīvojumu, kad jūs izvēlaties Stena-Line prāmi līniju Liepāja-Travemünde. Mājīgas kajītes, gards ēdiens un lieliska atpūta uz prāmi kopā ar saviem tuvajiem šo piedzīvojumu padarīs neaizmirstamu. Ar Stena-Line viss ir tuvāk.